Nacionālajam teātrim, jāteic patiesībā jau visai teātra saimei, pirms jāņem neslaužama tradīcija ir spēlēt, protams, skrodardienas silmičos. Rudolfa Blaumaņa Luga, kurai jau apritējuši apaļ 120 gadi, un arī šovakar teātrī ir plānots 3,5 stundas gara izrāde. Jā, un šorīt mēs tiekamies ar šīs tradīcijas turētājiem. Nacionālā teātra pie mums pārstāv direktors Jānis Vimba, arī aktrises Elizabetes Krastiņa, Jana Ļisovā un Ievāniņa, kā arī mūziķis un komponists Edgars Mākens. Labrīt, labrīt! Labrīt! Paldies, ka arī esam pie mums. Jāni, viens no gandrīz 47 tūkstošiem šī skanīgā vārda nesējies. Nu, kā šodien ir? Būt Jānim. Būt Jānim. Es domāju, tieši tāpat kā būt Jurim, vai Andrim, vai Zanei. Būt, tas ir svarīgākais. Bet pats galvenais šajā visā ir tas, ka ir šis te satraukums, par kur tu pieminēji, ka tās tradīcijas ir jānodod tālāk un par tām jārūpējas šovakar. Rīt no rīta, un tad jau rīta vakarā tiešām jāuzņem viesi. Par to tradīciju plašāk mazliet pēc mirklīša, bet mēs vēl gribējām saprast, nu, tā vārddiena savā ziņā nolaupīt. Vai varbūt labi, ka tā? Es vienmēr saku, ka es svinu Jāņus, nevis savu vārddienu. Nu, līgošanas tradīcijas noteikti jau arī? Ir. Varu atklāt? Varu atklāt, ka viens no vadītājiem ir bijis vismaz pāris reizes. Tur tas Jāņu futbols, nakts futbols arī prātā palicis. Nu jā, patiešām mums ir tradīcija ģērties tautastērpos, ja vismaz svinīgi, spēlēt naktī futbolu, iet līdz Gaujai, kurināt ugunskuru. Jā, ir tradīcijas. Brīnišķīgi, un šī nemainīgā tradīcija, ko mēs arī pieminējām, skrodardienas, protams, Latvijas Nacionālajā teātrī, kā pašiem aktieriem gaida to brīdi. Kāda ir tā sajūta? Jā, nu, protams, tas ir ļoti skaists sezonas noslēgums, un ir jauki, ka mēs visi kolektīvs varam noslēgt sezonu kopā vienā izrādē. Un pirmajās izrādēs, protams, ir tas, svētki, un tad uz beigām jau liekas jau, nu jau tos svētkus jau sagurums. Nu, bišķiņ ir. Nu, kā nu ne, mēs esam pilnu sezonu aizdījuši. 410 izrādes, 107 tūkstoši skatītāji. Bravo! Tu atceries, Linda, ko mums Elmāra Seņkaus intervijā teica mākslinieckās vadītājs, ka pēc tam aktieri varēs atpūsties. Tā būs, un direktors apstiprina. Jā. Bet, nu, viss... Aktieris atdirdēja. Tie skatieni bija ļoti daudz nozīmīgi. Bet visu atpūtu sezonas noslēgumu ievada tomēr skrodardienas silmačos, un tas ir tāds absolūts hits, ko, es nezinu, joprojām gan visas vietas rindas tiek piepildītas, gan viss štats maksimāli iesaistīts, tas no gadu uz gadu. Absolūti, un šo tradīciju mēs tiešām negribētu laust. Tā ir mūsu visas teātra saimes, Nacionāla teātra saimes svētki un darbs vienlaicīgi. Jā, absolūti, un arī skatītājiem tieši tāpatās. Bet kā ir ar tiem formātiem? Tie tomēr mainās un ir kaut kāda sava veida vēl. Nezinu, vai konkurence ir vai nav, jo taču dažādi teātri apvienotie kolektīvi iestudē brīvdabā, iekšpusē, ārdabā, sadabā, nedabā un visi sādi varianti ir. Kā jā, nu mēs lepojamies, ka mēs noturam šo tradīciju, ka mēs spēlējam Nacionālajā teātrī. Tiešām, un priecājamies, ka skatītāji to novērtē. Bet tas laikmetīgais puls un gars, tas ielaužas katrā izrādē? Ir. Mums ir mājas gariņi, kas reizēm ne tikai palīdz, bet arī pamatīgi traucē spēlēt šo lūgu. Bet es domāju, tas arī tas tā laikmeta telpa, ka mums gribas komentēt, un tas noteikti arī uz skatuves. Nu, katru reizi ir nedaudz savādāk, ir improvizācijas moments. Es neteikšu, ka vienmēr, jo es pāris reizes šajā izrādē esmu bijis arī kā aktieris, es neteikšu, ka katru reizi tas tikai palīdz. Tā ir tāda arī krietnas izaicinājums tur uz laukumu. Kā ir aktieriem, aktrisēm sadzīvot ar katrai ar savu tēlu un kopumā ar šo lūgu arī ar tiem droši vien, nu, dažādiem tēliem, kas ir redzēti iepriekš, aktieriem, kas atveidojuši konkrētos. Kā nu kuram? Kam priecīgāks, tam priecīgāks svētki. Man svētki būs noraudāti jau kādu laiku. Kā kuram. Jo Ieva pirmo sezonu ir Elīna jaunā, un es otro sezonu esmu jaunā Ieviņa.
Tā kā sezonu, mums ir dažreiz jaunā zāra. Jā. Bet kas ir tās, ja varētu, autors jau droši vien, ka neiebilstu, vai ne, lūgas. Bet ja ir iespēja vai laikmets, ko pamainīt vai adaptēt, ir nu, tāda kādreiz doma bijusi, nu, mūsdienīgo to visu. Vai tā būtu tāda, nu, drusku nu, neiebilst? Šis ir lielais izaicinājums, pavēršu nedaudz noslēpumu plīvuru pēc ne nākošu sezonu, bet tā aiznākošu sezonu. Elmārs Senkovs tiešām ir iecerējis jaunu skrodardienu iesudējumu. Šis patiešām ir jau leģendārs iesudējums. Mēs spēlējam 13. vai 14. gadu. Tātad tas būs daudz kupli nospēlēts, un Elmārs Senkovs ir solījis jaunu. No, tad tā nebūs šuvēji, bet būs kaut kādi optisko nu, kabeļu ievilkšanas firma, kas brauc. Es domāju, ka nē, bet to mēs redzēsim. Nu ko, bet uz to vēl jāpagaida, bet šorīt mēs, Jāni, Jā, gribam. Godināsim. Nedaudz mikls, bet tāpēc īpaši auglīgs, ja? Vainags. Lai skaidrs. Paldies. Paldies. No, lūk, tā. Es saprotu, ka šobrīd ir priekšnesumam arī mazs laiciņš atvēlams, ja? Jums ir sagatavots kaut kas izrādes vai iz kā cita? Nē. Iz jāņem, vai ne? Iz jāņem. Lūdzu. Lai skan. Lūdzu. Visu gadu dziesmas krāju līgoa, līgoa, Jāņu dienu gaidīdama līgoa, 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 Jāņu dienu gaidīdama līgoa, līgoa. Jāņu dienā līgoa, līgoa, nu, nu dziesmiņas izdziedamas. Līgoa, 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 nu dziesmiņas izdziedamas. Līgoa, līgoa. Līst lietiņi citu dienu līgoa, līgoa, nelīst Jāņu vakarai. Līgoa, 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 nelīst Jāņu vakarai. Manas Jāņu zāles līgoa, līgoa, salīs manas papardītes līgoa, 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 salīs manas papardītes līgoa, līgoa. Koši, koši, jauki, jauki, līgoa, Kā Dievs deva Jāņu dienu līgoa, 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 Kā Dievs deva Jāņu dienu līgoa, līgoa. Dzied putnīņi, dzied ganīņi līgoa, līgoa, Jāņu bērni gabilēja līgoa. Tiešām tāds
Tas tikpat rāms kā tas lietutiņš, kas šobrīd līst var dot laukumu. Maigi, vai ne? Maigais. Lai skaistu izrāžu laiks, lai skaists svētku laiks un lai tā atpūt arī. Ja? Paldies, jums arī. Paldies jums arī. Paldies. Līgo! Līgo Jānis Vīmbels, bet skrastiņi Jāna Ļisova, Ievāniņa un Edgars Mākens šorīt pie mums. Es skatos.